kura tiek uzskatīta par būtiskāko un ietekmīgāko. Šķietami ļoti vienkāršs jautājums. Un versijas? Nē, nevajag pateikt. Man ir kauns nezināt. Man vajag zināt. Sveica, Svietra. No tā, nu Jānis, es domāju, ka tās ir Amerikas Savienotās valsts. ASV? Nē, es nezināšu. Es arī nezināšu. Tāda lielākā. Francija kaut kāda. Štati? NATO bija tikai Eiropā, vai ne? Man šķiet, ka tā bija vai Vācija vai Francija. Galvenā valsts NATO aliansē ir Amerikas Savienotās valstis. Un kā atbild Latvijas televīzijas ziņu dienesta ārzemju ziņu redaktori? Nu, droši vien diplomātiski būtu teikt, ka visas valstis ir galvenās, kuras veido šo alianses kopumu, bet ja mēs paskatāmies pēc tā ieguldījuma gan finansiāli, gan kuram ir lielākais ieroču svars, protams, Amerikas Savienotās valstis kā dibinātāja valsts un arī kā šobrīd būtībā līderis noteicējis visās jomās NATO. Tātad jā, ASV. Un nevelti šī valsts allaži ir ārvalstu ziņu redzeslokā un tiek analizēts tās politiskais noskaņojums un līderi. Un ar bažām uzlūkot arī bijušā ASV prezidenta Donalda Trumpa izteikumi būt vai nebūt ASV NATO sastāvā. Bet satraukties nevajagot. Es arī esmu runājis ar ASV ekspertiem un diplomātiem, ka neskam ir jānotiek, lai Amerika aiziet no NATO. Jo, protams, ASV daudz dod šai aliansē, bet arī Amerikas Savienotajām valstīm ir svarīga šī organizācija, jo ASV arī īsti nevar bez NATO. Tam ir vajadzīgs atbalsta punkts arī Eiropā.